Labdien! Man ir prieks šodien runāt par Dievu, par viņa apsolījumiem. Es nebaidos runāt par to, ko Dievs ir teicis, ko viņš ir solījis, kā tāds, kurš var tā kā pievilt, ka es runāju par kādu, kurš var palīdzēt, bet beigās viņš nepalīdzēja. Es zinu, ka Dievs ir uzticams un uz viņu var paļauties. Tā arī ir faktiski ticība. Mēs paļāvušies esam uz viņa spēku, uz viņu gudrību. Mēs ticam, ka viņš mīl mūs, un mēs redzam to, kā viņš mūs šodien vada. Un tas arī brīnums mūsu acīs. Vai mēs gribam, lai arī mūsu radnieki ir glābti? Es domāju, ka katrs no mums, kurš ir patiesi atdzimis no Dieva gara, viņš domā par citiem. Tā ir tā Kristus mīlestība, kas mūs šodien vada. Tāda Kristus, viņš nedomāja par sevi, viņš domāja par Tēva gribu, un viņš meklēja, lai glābtu pazudušos. Tātad šodien tas ir tas pats arī ar mani ir. Tātad es domāju, ko Tēvs grib, vispār par ko šodien Jēzus Kristus domā. Viņš domā šodien par pazudušajiem. Tātad tie, kuri jau faktiski ir izpirkti ar Jēzus asinīm, vienkārši viņi vēl to nezina. Un viņi varbūt vēl tam netic, viņi vēl tam nav paļāvušies. Un Kungs Jēzus visu dara priekš tā, lai šie cilvēki būtu glābti. Tāpēc viņš ir teicis, ka bēdas tam, caur ko nāk šī piedauzība. Jēzus Kristus katru cilvēku ļoti uzmanīgi ved uz glābšanu. Un viņš negrib, lai kāds no mums, īpaši tie, kur jau sauc ticīgi cilvēki, rada kaut kādu piedauzību. Tāpēc viņš tik asi, var teikt, sacīja, ka tādam labāk būtu dzirnakmeni kaklā, caur ko nāk šīs piedauzības, un noslīcināt viņu jūrā. Tātad tas ir tas, kas ir mūsu Kunga sirdī. Tad viņš ļoti dedzīgs. Ja tu saki, es ļoti mīlu savu dēlu, savu meitu, es ļoti mīlu savu vīru, savu sievu, es tā gribētu, lai viņi ir glābti. Dievs saka, es viņus stiprāk mīlu. Tikai tev ir jāizveido pareiza šī te motivācija. Tātad, ja ir kaut kādas problēmas ar tavu dēlu, un tu lūdz Dievs mans, izmaini viņa dzīvi, lai viņam nav šīs te problēmas. Es saprotu, jā, tā ir mūsu mīlestība, kā mēs gribam, lai šim cilvēkam nav vairs tās problēmas, bet mums jālūdz tā, Kungs, es tev ļoti lūdzu, lai nevienkārši viņam pazūd šīs problēmas, pazūd šī slimība, bet mums jāsaka, Dievs, pirmkārt, es gribu, lai viņš ir glābts. Es lūdzu Dievs mans, ved viņu uz patiesības atziņu. Un lai mums būtu šī paļāvība, ka tiešām Dievs to grib, un ka Dievs redz tavus radniekus glābts, tev ir jābūt šim te apsolim tādu vārdam, tev ir jābūt uz kā tu stāv pilnā ticībā. Tad rakstīts Apostoļu darbu grāmatā 16. Nodaļā 31. Pantā tā. Viņi atbildēja, tici uz Kungu Jēzu, tad tu un tavs nams tiksit pestīti. Pāvilam Sīlam bija šī pilnīgā pārliecība, ka ja ticēsi, tas nozīmē paļausies, degsi, pildīsi tā Kunga vārdu, būsi lūkšanās un aizlūkšanās un pielūkšanās par saviem tuviniekiem, radniekiem, par visiem cilvēkiem, ka tu sevi rādīsi Jēzu Kristu, tas noteikti notiks, ka tavs radinieks atnāks pie Jēzus, tikai tici, tikai dzīvo pēc tā Kunga gribas un lūdz. Es ļoti lūdzu, mans Dievs dargais, arī tagad šajā situācijā, par kuru mēs runājām, Dievs, piedod par visām piedauzībām, piedod, ka nebija parādīts tas tavs tēls, kā tam ir jābūt. Es ļoti lūdzu, mans mīļais Kungs, palīdz, lai mūsu dzīve, Jēzu, atspoguļo tevi. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz, lai mūsu tuvākajiem būtu vieglāk nākt pie tevis, lai mēs priekš viņiem neesam par klupšanas akmeni. Un es tev ļoti lūdzu, dāvo viņiem šo dārgo ticību, ko arī tu mums esi devis. Mēs lūdzam, Dievs, mans dārgais, lai mūsu rādnieki, tuvinieki, meitas, dēli ir glābti, lai viņi saņem mūžīgo dzīvību, lai viņi seko tev un tevi slavē, lai viņi ir tev par godu un slavu. Mēs pateicīgi esam tev par visu. Paldies tev, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi. Visu labu!